Tad, tāds jautājums. Un tad, kad Salmanam bija, kad viņš bija Šlomo, tad, kad viņš bija priecīgs, viņš paskatījās uz to uzrakstu. Un viņš zināja, ka tas notiks. Un kad viņš bija bēdīgs un noskums, un tā kā teikt šodien depresijā, viņš paskatījās, un viņš zināja, ka tas notiks, izlasīja. Kas tur bija rakstīts? Tas pāries. Tas pats, tas pāries. Kaut kā otrā pusē arī tas pāries. Kaut kā tas nav. Jā, nu varbūt arī tas, bet galvenais ir šis, tas pāries. Tātad, kā mēs uz to skatāmies? Kā ir sacīts raudu dziesmās, jā? Man tas tomēr arī daudz reizes tas ir, un šeit ir tas tulkojums, nu nav pareizs, jā? Bet tā atbilde gan ir, nu, es teiktu, tā atbilde uz to gan ir pareizs. Tātad Jeremijas raudu dziesma, 37 bija tā, jā? Nē. 37 nav. Ā, nē. Tas ir Jeremijas. Vai kāds var sacīt, ka tas notikt bez tā kunga pavēles, un ka ļaunais un labais nenāk no visvaranā mutes? Un šeit ir 38. Pantā ir laba, labs un ļauns nenāk no visvarenā mutes. Ar tādu nozīmi tas ir rakstīts, ka no visvarenā mutes nāk tikai labais. Nenāk, tur ir burtiski, tur ir, jā, tu var izlasīt, jā. Lo. Rā nav ļaunais un labais no visaugstā mutes. Un nākošā pantā jau ir atbildi. Nākošai ir atbildi. Kāpēc? Ko tad cilvēks tik daudz sūdz, kamēr viņš dzīvo, lai katrs sūdz par saviem grēkiem? Izpētīsim un pārbaudīsim savus ceļus un atgriezīsimies pie tā kunga. Pacelsim savas sirdis un rokas uz debesīm. Mēs esam grēkojuši, bijuši neusticīgi, tāpēc tu mums nepieder. Un tāpēc nāc kaut kas manu grēku dēļ. Ko tad sūdzēties par to, jā? Un ja viņš man šo, kas man liekas tobrīd tas ļaunais, sliktais, tad viņš ir kā tēvs, kurš pārmāc mani kā dēvu. Tādēļ arī pieņem šo pārmācību. Un galvenais jau mācīties no tā, bet kā tas ir? Es negribu mācīties no tā. Es pieņem to pārmācību labi, kungs, pareizi tu man pārmāc, bet pēc tam dar to pašu. Un atkal netieku galā ar to, ar šiem ienaidniekiem, ko skatoties, bet tas ir tāda kā nocietināta pilsēta, kurai arī ir jānēsā apkārt šis derības šķirsts, līdz tie mūri sabrūk. Un es sevī ieņem šo nocietināto pilsētu, kas ir, jā, varbūt kā varētu pielīdzināt, man nocietinātā sirds Sturgalvīgā. Pretojas visam. Un Dvarīm 8.3 vēlreiz, ja? Lai liktu tev atzīt, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet kā cilvēks dzīvo no visa tā, kas iziet no tā kunga mutes. Tas pats ir rakstīts arī Jaunās derības grāmatā Mateja 4.4. Vēl var atgādināt to, ko tad Izraela dēli ēda un dzēra tuksnesī, bet jau citā līmenī. Daļēji Dāvida Štērna.
ebreja jaunās derības tulkots. Nevēlos, brāļi, lai jūs nepievērst uzmanību tam. Jā, tas ir 1. Korintiešiem 10. Nodaļa 1-4. Nu, daudz reizes esam jau to lasījuši, bet, nu, praktiski šos gandrīz vajadzētu tos no galvas gandrīz vai zināt šo pantu, lai var arī citam tieši pateikt, ja nav tas Bībelē, pat vai ielikt pat lapiņu iekšā, jo šis tulkojums, nu, saskana ar rakstiem, varbūt, kad ja ir tā, kā latviešu valodā iztulkots, tad, nu, nesaskana rakstiem, tas nesaskana ar to. Nevēlos, brāļi, lai jūs nepievērst uzmanību tam, kas būtībā notika ar mūsu tēviem. Visi viņi sekoja aiz mākoņa stāba, un visi izgāja cauri jūru, un notikumā ar mākonu un jūru visi viņa tika iegrendēti Mošē. Un visi baudīja to pašu garīgo varību, un visi dzēra to pašu garīgo dzērienu, jo tie dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja līdz, bet šī klints bija Mašjah. Nu, ko tad viņi ēda un dzēra? Šmot 16.4, atkal to. Nu, sacītas kungs, lūk, es liešu vai metu. Jums maiz no tām debesīm. Un izies tā tauta un salasīs dievenes dēlu vai dienas vārdu. Dvar jom. Katru dienu. Tādēļ, lai es tur pārbaudītu, staigās tie manā mācībā. Vai manā torā, bet torā tī vai nē. Tātad dienas dēlu vai dienas vārdu, kā var tūpot. Tas kungs ik dienas dev dienas vārdu. Redziet, arī tā interesanti ir šajā te grāmatā, ja? Ne, šajā laikam, kad nebija. Šajā nav. Šis ir vecāks izlaidums, vecāka izlaiduma grāmata, bet kad ir jaunāks, bet šī pat tori, jā, Ramban komentāriem, bet jau drusku vēlākas izdot, tur jau ir šajās te vietās, teiksim, jā, tai tekstā, šeit ir jau ierakstīts iekšā, 1. Diena, 2. Diena, kas ir jāizlasa katru dienu līdz nonāk līdz šabatam tajā tors stundā. Tas ar tā interesanti, redz, atkal ir jau šis sadalījums, sadalīts par tie vārda dienas dēva. Un tālāk, kā teiktu šajās šmot 16. Nodaļā, jā, 14, 15, šī maize no debesīm nosaukt par mani. Kad rasas kārt sāk nozust, tad redz, tuksnesī bija smalka, zviņveidīgi lieva. Tik smalka, kā sarma virs zemes, un ieraudz Izraela dēli, sacīja vīrs savam brālim. Man kū, kas tas ir? Un tie nezināja, kas tas bija. Un Mošē viņiem sacīja. Burtiski būtu. Viņš ir tā maize. Nu, ivri tā maize ir vīriešu zimtē, tad būtu jāsaka, viņš ir tas maizis, ja, ko tas kungs jums devis ēšanai. Viņš tā maize, kur dod jums tas kungs. Lieta tā, nu jā, tā par šo, ka maizi vīriešu dzimtē. Un 16. Pantā šis ir tas vārds vai lieta, ko tas kungs pavēlējis. Salieciet no tās ik viens, cik var apēst, omēru uz katru cilvēku, pēc jūs dvēseļu skaits. Ik viens, lai ņem tik cilvēkiem, cik to ir viņa teltī. Nu, šeit jau tālāk pāriet uz maizi, kas būtu tā ēšana, ja? Nu, ja to skatās šāk līmenī. Bet šeit iepriekš tas ir tas apslēptais, ko atkal
jaunā derībā, grāmatā jaunā derībā, ja šo runājot par maizi, kas jāēd, atkārto. Kā jau es to esmu teicis, ja, un tas ir. Un tieši šos vārdus no šīs Tora stundas ir ielicis savā tulkojumā Franz Delitz. Ja, un tas ir, un viņš ir bijis luterāņu mācītājs vai teologs, kā tur var teikt. Ja. Un tur tad ir tad Johanan Jāņš 6:48. Es esmu tā dzīvības maize. Anohi hu lehem ha haim. Es esmu viņš, tā dzīvības maize. Vai mana būtība ir viņš dzīvības maize. Kā mēs teicām, kad kad ir, kā es esmu jau arī sacījis un atkārtot vēlreiz, kad ivritā ir divi šie vārdi. Anī, es, vai, un anohī. Anohī arī ir es, bet anī, es, tas nozīmē, nu, es Oskars, anohī man iekšējā būtība. Tas arī ir Oskars, bet tā ir mana būtība iekšējā. Un tad jau ir mazliet citādāk tas vārds, ja? Jāsaprot. Būtu jāsaprot. Ja es runāju kā es, nu, varbūt anohi hu, es esmu viņš lehem hai haim, tad praktiski te ir. Mana būtība ir viņš šī dzīvības maize. Un to tas kungs deva šeit. Tora. Tora ir šī dzīvības maize. Protams, var citu līdzību vēl, ko, ja šo saku, var minēt atkal. Es esmu ceļš, dzīvības ceļš atkal. Dereka haim atkal. Viss tas savienojas, viss savienojas kopā. Un ja sekosim tam, ja, arī, protams, vēl šo, arī šos pirmo vārdu, vēl ekev, ja, ja jūs sekosit šiem visu, ko tas kungs dod, sekosit šiem nodarādījumiem, tad būs, jo to vārdu var arī izprast arī tā, sekot, soli pa solim. Un centīsties tos pildīt. Šeit bija viens pants šajā Tora stundā, ko es nepaspēju vēl izpildīt, iztulkot, ja? Ko visi tulkotāji tulko centīsties pildīt. Mums šajā te, mūsu Bībelē nav rakstīts centīsities, ja, pildīt. Bet ir šis vēl viens pants par šo. Salman pamācības 22:4. To vēl, pie kas, kur ir arī minēts šis vārds ekev. Nu jā, nu šeit mūsu latviešu valodas tulkojumā nav tas. Pazemības proti dieva bijības alga ir bagātība, gods un dzīvība. Sēdojiet, za smirēņiem sliedojiet strāvu gaspoģeni, nu kāds tu esi labāk. Jā, tur jau ir labāk, tas ir, redz sinodālijā, tur ir daudz labāk. Te ir pār, praktiski tā varētu tuvāks tulkojums būt,
pār samierināšanos, lēnprātību, ekev seko tā kungu bība, bagātība un cieņu un dzīvību. Par to, ka tu esi samierinājies, palicis lēnprātīgs, pazemīgs, tad ir tā kungu bība. Un tad ir tam viss līdzināk bagātība, cieņa un dzīvība. Nu, ar to tad arī tagad beigsim, ja vēl kaut kas, tad to vēl pēc tam varam pārunāt, vēl kaut ko, ja ir kādi jautājumi un kas. Tā jūs redzēt, cik daudzi viss tas tie, nu, ka teikt, tulkojumos pazūd. Vēl šeit bija par tāds jautājums, tur ir par šķirstiem. Kas tas par šķirstu bija? Tur runā par diviem šķirstiem. Daži tur runā, kad komentētāji, kad ir divi šķirsti, viens koka un otrs, ko Mošē uztaisīja. Bet tur jau tad atkal ir jāiedziļinās vēl dziļāk, un tas jau atkal praktiski tā ir vesels stundu, ko atkal pētīt un skatīties. Bet šodien ar šo arī beidzam, kā vienmēr ar Ārona svētības vārdiem, kā tas kungs ir teicis, lai liek uz viņu dēliem, uz viņu bērniem šos vārdus, un viņš tos svētīs. Jevarehehā Adonai vishmerehā, Jair Adonai, panāif eleihā, vihunehā. Isā Adonai, panāif eleihā, vējas semlehā šalā. Šalām, lai jums nā to kurvīk visētīja. Un visiem mūsu mīļie, un jūs mīļie. Šalām.